Smeceres sila sporta un atpūtas bāzē notikusi starptautiskā biatlona attīstības nometne, kurā piedalās 26 sportisti no Baltijas. Nometni vadīja Zviedrijas biatlona skolas treneris un starptautiskās biatlona federācijas pārstāvis Kari Korpela. Nometnes noslēguma dienā notika sacensības, kurās tika izmēģināta jaunā elektroniskā sacensību rezultātu fiksēšanas un apstrādes iekārta. Sistēmā ietilpst daudz un dažāda neliela sīka aprīkojuma, kā piemēram transporteri 200 gabali, ko liek sportistiem ap kāju, lai fiksētu rezultātus, iespējas fiksēt arī dažādus starfinišus. Tā kā šodien būs ne tikai sacensību rezultāts, viņiem tiks fiksēts laiks gan, cik ilgi viņi pavada katreiz šautuvē. Tas nozīmē, laiki tiks paņemti iebraucot šautuvē un uzreiz pēc šautuves izbraucot gan katra apļa laiks, gan, protams, kopējais rezultāts. Iekārta sastāv no vairākām detaļām, kas kopā rada precīzu sacensību rezultātu fiksēšanas sistēmu. Tāpat sistēmā ietilps starta pulkstenis, starta vārti, fotofiniša stars, programmatūra, protams, kas apstrādā rezultātus, lai varētu izmantot Renault printeris, kurš saglabā atmiņā visus rezultātus sacensību gaitā. Nu, un daudz dažādi savienojumi, austiņas, ar ko pārvada komunicē finiša, jeb starta tiesneši kopā ar sekretariātu. Laiks, kad rezultātus fiksē ar hronometru, ir pagājis. Ar jauno iekārtu iespējams iegūt daudz precīzākus rezultātus. Šādas iekārtas vēl ir tikai trīs vietās Latvijā, kas dod priekšrocību liela mēroga sacensību rīkošanā. Tā ir tāda nepieciešamība, tad, jo sacensības pie mums ir daudz, gan mazā, gan lielāka mēroga, līdz ar to nesot šim aprīkojumu vienmēr ir jāmeklē, jāgādā, jāīrē no citām vietām aprīkojums, lai rīkotu sacensības šobrīd. To mēs varēsim izmantojot savu aprīkojumu darīt. Elektroniskās laika uzskaitas iekārta paredzēts izmantot slēpošanas, biatlona, velo un skateboarda sacensību apkalpošanai. Projekta kopējās izmaksas ir nedaudz vairāk kā 29 500 eiro. Projekts īstenot sadarbībā ar Lauku atbalsta dienestu un nodibinājumu Madonas novada fonds.